Re, viss ēters ir te! Mēs šorītā uzrunāsim novembra datus par bezdarbu Latvijā. Novembra sākumā salīdzinājumā ar šā gada janvāra beigām. Bezdarba līmenis bija samazinājies un bija 5,7%. Jā, reģistrēto bezdarbnieku skaits minētajā posmā samazinājies par teju 12 tūkstošiem cilvēkiem un bija 50 278. Studijā šorīt ir Nodarbinātības valsts aģentūras direktore Evita Simsone. Labrīt! Labrīt! Un, kā jau mēs teicām, tad jaunākos datus uzzināsim šodien, bet vai šī gada tendence bezdarbam samazinoties varētu būt saglabājusies arī novembrī un nu šodien saņemot šos jaunos datus, jūs jau varat prognozēt, ka tas tā būs. Jā, jāsaka, ka tā tendence ir nemainīga, un, bet labā ziņa ir tā, ka mēs esam atgriezušies teju pirms pandēmijas laika reģistrētā bezdarba līmenī, un kopumā tātad bezdarba līmenis samazinās, un šis nelielais pieaugums, kas notiek rudens ziemas mēnešos, nu, Latvijas darba tirgus ir ļoti ietekmēts no sezonalitātes, un jāsaka, ka tas, ko mēs pēdējos pāris gados novērojam, ka tā sezona iestājas jau krietni vēlāk, nekā tas bija iepriekš. Ja mēs šobrīd arī redzam karti, varam vēlreiz no tūplānā arī palūkot, un tie ir aktuālie dati, kas šobrīd ir pieejami. Redzam jau tradicionāli, tātad zemākais bezdarbs ir Rīgā, Rīgas reģionā, nedaudz pāri 4%. Kurzeme un Zemgale diezgan līdzīgi, tū 6%, Vidzemes reģionā mazliet augstāks, pāri 6%, un tradicionāli, diemžēl, joprojām viss augstākais bezdarbs ir Latgales reģionā, 12,5%. Nu, tiesa, ja salīdzinu dažus gadus atpakaļ, es atceros, jūs toreiz dācāt ar daudz sliktākiem radītājiem tagad. Tie, lai gan ir augsti, tomēr ir uzlabojušies. Jā, un tā pozitīvā ziņa, ka bezdarba līmenis ir samazinājies visā valsts teritorijā, un tā skaitā Latgales reģionā. Un tas ir arī samazinājies uz nodarbinātības pieaugumu. Tātad arī Latgalē cilvēki ir vairāk atraduši darba iespējas. Starp citu, vai varat iezīmēt, kādās nozarēs tieši Latgalē ir palielinājusies nodarbinātība? Es ļoti precīzi nevarēšu pateikt, ka viena nozara dominē pār citām Latgalē, bet visai tradicionāli, kā visā valsts teritorijā, būvniecība, transports, loģistika, tirdzniecība, tas ir tās mūsu valstī, ja mēs skatāmies vidējas kvalifikācijas nozars, kas dominē, protams, finanses IT, arī Latgalē attīstās finanšu, es atvainojos nevis finanšu, bet IT uzņēmumi, tā kā ir principā pārstāvētas un iespējas atrast darbu ļoti plašā spektrā. Jā, mēs runājam, ka šie dati ir šobrīd, varētu teikt, tādi līdzenāki un nav ļoti satraucoši. Tomēr pēc datu bāze atrastās informācijas, tad 5. decembrī brīvas darba vietas bijušas 23 712, tomēr pretī iespējām atrast darbu šajās brīvajās darbvietās. Ik pa laikam mēs saņemam ziņas arī par šiem uzņēmumiem, kuros ir kolektīvā atlaišana. Kas ir bijuši šie gadījumi varbūt pēdējā laikā, kurās jomās arī tas ir skārs, vairāk cilvēku, kur pēkšņi šādā kopējā grupā ir palikuši bez darba? Jāsaka, lai arī mēs saņemam paziņojumus par kolektīvām atlaišanām, par plānotām kolektīvām atlaišanām, gribētu teikt mierinoši, ka tās ziņas nav ļoti satraucošas, jo tās ir par nelielu darbinieku skaitu atbrīvošanu, bet tātad likums paredz, ja tie ir vairāk kā 30% no nodarbinātajiem, tad uzņēmumam ir jāziņo par to Nodarbinātības valsts aģentūrai. Pēdējie paziņojumi ir bijuši par IT nozars uzņēmumu plānot kolektīvo atlaišanu un arī par finanšu sektoru uzņēmumu kolektīvo atlaišanu. Bet kā jau minēju, tātad skaitliski tas neskar lielu darbinieku skaitu. Tas ir līdz 10 un nedaudz virs 10 darbinieki, kurus ir plānots atbrīvot. IT nozara gan ir tā, kas ir augoša, un patiesībā lielā mērā šobrīd ir arī Latvijas tas eksporta dzinējs spēks, tāpēc ziņa par to, ka kāds IT uzņēmums plāno kolektīvi atlaist darbiniekus, ir nu, vismaz mazliet mulsinoši. Vai jūs zināt, kas par iemeslu, vai tur kāda pārstrukturēšanās, iet prom no Latvijas tirgus? Vai tieši tā, tas ir saistīts ar uzņēmumu pārstrukturēšanos, un līdz ar to daļa darbinieku, kas bija nodarbināta uzņēmumā, šai uzņēmumā vairs nebūs vajadzīgi. Bet, kā jau jūs minējāt, IT nozare ir ļoti strauji augoša, un līdz ar to nav satraucoši, ka šie cilvēki ilgi būs bez darba. Es ļoti pieļauju to, ka viņi pat nenonāks mūsu reģistrā, ka viņi jau šajā pārējais posmā jau būs atraduši citu darbu devēju. Un darbu, protams, meklē arī Ukrainas iedzīvotāji, un līdz decembra sākumam tātad kopumā tie bija vairāk nekā 16 tūkstoši. Kā veicas viņiem ar darba meklējumiem vai arī cik ir daudz tie, kas ir reģistrējušies bezdarbniekos, kāda ir tā jaunākā informācija?
Es gribētu teikt, ka kopumā ir ļoti līdzīgi kā ar Latvijas iedzīvotājiem, tāpat arī ar Ukrainas civiliedzīvotājiem. Ir ļoti dažādas šīs situācijas. Cilvēki atrod darbu, iekārtojas darbā. Ja mēs vērtējam pēc tā, ka mēs esam izmaksājuši te 11 tūkstoši nodarbinātības uzsākšanas pabalstu 11 tūkstoši personām, tātad mēs droši varam teikt, ka vismaz 11 tūkstoši Ukrainas civiliedzīvotāji ir nonākuši Latvijas darba tirgu. Un darbi, kuros cilvēki iekārtojas arī, ir visdažādākie. Mēs visi varam satikt ikdienā apkalpojošā sfērā cilvēks no Ukrainas, tāpat arī ražošanas uzņēmumos strādā ļoti, ļoti dažāda pieredze. Runājot par Ukrainas iedzīvotājiem, kuri ir atraduši patvērumu šeit Latvijā, iekārtojušies savā ziņā uz dzīvi, atraduši arī darbu, lai varētu sevi nodrošināt. Vakar Saeimas atbildīgā komisija vienojās par priekšlikumu, ka Ukrainas iedzīvotājiem, kuri ir sākuši darba tiesiskās attiecības šeit Latvijā, no aiznākamā, no 2024. Gada, būs pienākums apmeklēt latviešu valodas mācības. Nu, tātad apgūt latviešu valodu uzliks ar likumu kā pienākumu. No jūsu perspektīvas, cik efektīvi šis likuma izmaiņas varētu darboties un cik cilvēki būtu atvērti tam? Es gribētu teikt, ka cilvēki jau šobrīd ir atvērti un arī ar mūsu starpniecību vairāk Ukrainas civiliedzīvotāji jau ir iesaistījušies valsts valodas apmācībā un to, ko mēs arī novērojam, ka cilvēki pusgada laikā jau tādā sarunu līmenī pietiekami labi ir apguvuši valodu un spēju komunicēt. Tā kā es domāju, ka šī likuma norma pastiprinās to, bet jau šobrīd nav problēmas cilvēkus iesaistīt valsts valodas apmācībā. Viņi paši to izvēlas un ļoti labprāt dara. Galu galā tā ir vienkārši elementāra cieņa pret valsti, kur tas ir. Jā, par ko mēs runājam arī šajā rītā. Un jā, tiešām jāsaka arī panorāmām stāstīšu, ka pat arī ārstniecības iestādēs jau medicīniskais personāls tuvojas tam, lai varētu pilnībā sniegt savus pakalpojumus latviešu valodā. Un vēl arī ir informācija, ka drīz aģentūra uzsāks kādu jaunu mācību veidu, proti bezdarba riskam pakļauto personu apmācību. Kas ir tāds mūžizglītības projekts, un tur varēs mācīties arī bezdarba riskam pakļautie nodarbinātie un pašnodarbinātie. Tātad tā ir tāda laikam līdz šim neīstenota prakse, kurā var piedalīties arī tie, kuri nu, nejūtās droši vai nav patiesībā vēl bez darba, bet viņi vēlas savu zināšanas uzlabot vai paplašināt. Jā, tātad šī diskusija sabiedrībā un ne tikai Latvijā, bet ļoti plaši, es gribētu teikt, ne tikai ir viena Eiropā, bet visā pasaulē par to, kad tehnoloģijām attīstoties un kopumā šīm prasmēm mainoties, kas ir vajadzīgs darba tirgū, mēs visi esam zināmā mērā pakļauti bezdarba riskam, ja mēs savas prasmes neattīstīsim un neusturēsim. Līdz ar to arī mēs piedāvājam cilvēkiem, kuri varbūt ir vairāk riskantā situācijā par citiem jau savas prasmes attīstīt, lai viņi nekļūtu par mūsu klientiem kā reģistrēti bezdarbnieki, bet labāk mēs sadarbojamies šajā periodā, kad viņi vēl ir nodarbināti un attīsta darba tirguma nepieciešamās prasmes. Un atkal informācija visticamāk nodarbinātības valsts aģentūras mājaslapā. Tieši tā, un reģistrēšanās jau ir uzsākusies, un tāpēc aicinam visus interesantus mūsu mājaslapā sekot informācijai līdz, lai gan iespējas būs daudziem, jāsaka arī interesi ir liela un pirmajās dienās jau vairāk kā 1000 interesenti ir reģistrējušies un gaida iespēju uzsākt mācības. Nu, ko, lai sekmīgi Paldies. Arī izdodas apgūt tiem, kuri uzsāk mācības. Jā, un dienas laikā arī noskaidrosim tad precīzos oficiālos datus arī no Nodarbinātības valsts aģentūras par bezdarba rādītājiem Latvijā. Tātad sarunājamies ar valsts Nodarbinātības valsts aģentūras direktoru.